Vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē Galatiešiem, kur 4. Nodaļā no 1. Līdz 7. Pantam apustuls raksta. Es jums saku, kamēr mantinieks vēl nav pieaudzis, viņš neatšķiras no verga, kaut arī viņš ir kungs pār visiem. Viņš ir pakļauts aizbildņiem un pārvaldniekiem līdz tēva noteiktajam laikam. Tāpat arī mēs, kamēr vēl nebijām pieauguši, bijām pasaules pirmspēku paverdzināti. Bet, kad pienāca laiku beigas, Dievs sūtīja savu dēlu, kas piedzima no sievietes, piedzima pakļauts bauslībai, lai izpirktu tos, kas pakļauti bauslībai. Un lai mēs tiktu pieņemti par Dieva dēliem. Tā kā jūs esat dēli, Dievs sava dēla garu ir sūtījis jūsu sirdīs, kas sauc Aba, Tēvs. Tātad tu vairs neesi vergs, bet gan dēls. Un ja dēls, tad caur Dievu arī mantinieks. Tie ir svēto rakstu vārdi. Laikā, kad verdzība bija norma, grieķu filozofs Aristoteles vergu definēja kā cilvēku, kas pieder kādam citam, un kā viņa īpašuma daļa ir darba instruments. Lielākai daļai cilvēku šodien ir diezgan grūti iztēloties, ko nozīmē būt vergam. Protams, mēs esam lasījuši grāmatas, redzējuši filmas, ļoti iespējams esam šausminājušies par ziņās dzirdētajiem, redzētajiem aprakstiem, mūsdienu paverdzināšanas gadījumiem. Bet ko reāli nozīmē būt vergam, grūti spriest. Un labi vien ir. Tas gan, diemžēl, nenozīmē, ka verdzība šī vārda plašākā nozīmē vairs nebūtu aktuāla. Lai arī laika gaitā mēs esam spējuši atbrīvoties no verdzības kā sabiedriskas iekārtas, vēlme dažādos veidos pakļaut līdzcilvēkus. Un attiecīgi cilvēka nespēja pretoties vai nevēlēšanās uzņemties atbildību par savu dzīvi. Tās aizvien ir tēmas, par kurām jādomā un jārunā katram laikmetam un katrai paaudzē. Tā arī apustuls Pāvils. Lai arī atsaucas uz verdzību kā savam laikam tādu pašsaprotamu parādību, patiesībā lieto šo tēlu daudz plašākā nozīmē, cenšoties aprakstīt cilvēka garīgo dimensiju, garīgās dzīves dinamiku. Līdz ar to apustuļa Pāvila atziņas joprojām ir nozīmīgas un lietojamas arī mūsdienās. Jo tā viņa šķiet, ka verdzība vispirms ir dvēseles stāvoklis. Lūk, apustuls Pāvils salīdzina trīs atšķirīgus cilvēka esības stāvokļus. Vergs, mazs bērns un pieaugušais. Un šīs, kā varat nojaust Pāvila skatījumā, patiesībā ir cilvēka no tādas attīstības vai izaugsmes stadijas, kuras būtu jāpamana, kuras būtu jāapzinās un ar Dieva palīdzību jāizdzīvo. Un varbūt tieši šajā aprakstā arī slēpjas atbildi uz jautājumu, kas nereti interesē daudzus cilvēkus un nereti cits starpā, piemēram, gadumijā, mainoties kalendāriem gadam, kāds ir Dieva plāns manai dzīvei? Ko Dievs vēlas, lai es dzīvē daru? Lūk, vienu lietu Pāvils varētu pateikt uzreiz.
Dievs nevēlas, ka mēs esam cilvēki ar salaustu, paverdzinātu dvēseli. Vergs nav brīvs, viņš nav līdzvērtīgs, viņa griba tiek ignorēta, no viņa tiek gaidīta absolūta pakļaušanās. Ja kāds par vergu jau piedzimst, viņā šis viss tiek ieaudzināts jau no pirmajām dzīves dienām. Un pat ja arī kādi izdzīvošanas un pašaizsardzības instinkti viņā ir bijuši, tie tiek salausti un iznīcināti. Ja šādam cilvēkam piepeši dāvātu brīvību, viņš būtu apjucis un nezinātu, ko ar to iesākt. Un jo ilgāku laiku cilvēks ir bijis vergs, jo postošāk iespaidu šis stāvoklis uz viņu ir atstājis. To kaut ko ļoti līdzīgu nereti var novērot arī pie noziedzniekiem, kuri lielāko daļu savas dzīves ir pavadījuši cietumā. Proti pastāv ļoti liela iespējamība, ka drīz vien pēc iznākšanas brīvībā viņi atkal atgriezīsies atpakaļ ieslodzījumā. Jo, diemžēl, tā tradicionālā cietuma sistēma, kāda tā Latvijā un bijušajā Padomju Savienībā pastāvēja un savā ziņā pastāv joprojām, nav veidota, lai palīdzētu cilvēkam mainīties un kļūt labākam. Tieši otrādi. Cilvēks reiz uz ilgāku laiku nonācis ieslodzījumā, pamazām kļūst par neatņemamu šīs sistēmas sastāvdaļu. Salausts un paverdzināts, viņš kļūst atkarīgs no režīma, no pavēlēm, no dažāda veida priekšrakstiem, kas cietumā tiek ievēroti ļoti stingri un skrupulozi. Šādam cilvēkam nav savas gribas. Tā tiek pakārtota vai nu kādam iekšējam diktātam, kādam kaislībām, iekārēm, fantāzijām, vai arī ārējam diktātam, prasībām, kuras izvirza autoritātes, apsargi, priekšnieki. Rezultātā šāds cilvēks neprot un pat baidās dzīvot, jo viņš nezina, kas viņš ir, ko viņš vēlas, un attiecīgi viņš nezina, kā dzīvot. Tad lūk, lai kaut kā varētu eksistēt, viņam nepieciešama strikta ārēja kārtība. Līdz ar to cietumu, šo savu veidu verdzību, šāds cilvēks uztver labvēlīgi, un sirds dziļumos patiesībā ir par to pateicīgs. Līdzīgi, ja mēs raugamies Bībeles lapusēs, rīkojās no Ēģiptes verdzības atsvabinātie jūdi. Mēs atceramies, katrā grūtākā brīdī viņi kurnēja un vaimanāja, atcerēdamies, cik labi tomēr par viņiem rūpējās ēģiptiešu vergturi. Ēdamā un dzeramā nekad netrūka, varēja sēdēt pie gaļas podiem un maizi ēst līdz sātam. Verdzība bija smaga, taču brīvība vēl nepanesamāka. Lūk šo dramatisko verdzības realitāti Pāvils izmanto, lai raksturotu cilvēka iekšējo garīgo stāvokli. Bez gribas, bez pašcieņas, bez spēka, bez saprašanas. Dzīve teju vai tikai tādu refleksu līmenī. Fizioloģiski instinkti, kaislības, fobijas, aizspriedumi, mājiņticība. Savā ziņā Aristotelim bija taisnība. Šādi cilvēki, savās dvēselēs vergi, tiešām kļūst vienā brīdī par instrumentiem citu, apsviedīgāku cilvēku rokās. Taču Pāvils grib sacīt, ka cilvēks ir domāts kaut kam labākam, apzinātākai, mērtiecīgākai, piepildītākai dzīvei.
jeb kā Jēzus to formulēja, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Jā, Pāvils teiktu Dievam, nevajag paverdzinātus, salaustus cilvēkus, kurus eksploatēt, ar kuriem manipulēt. Viņš vēlas veidot cilvēku pēc sava tēla un līdzības. Un Pāvils saka, ka viens solis pareizajā virzienā būtu pārtraukt šo verga stāvokli un kļūt par Dieva bērnu. No verga par bērnu. Jā, salīdzinājumā ar vergu, brīvā cilvēka bērns ir mantinieks, kā Pāvils saka. Viņš reiz mantos to, kas pieder viņa vecākiem. Protams, kamēr mantinieks vēl ir pavisam mazs bērns, viņa stāvoklis drīzāk līdzinās verga stāvoklim. Respektīvi, viņa brīvība ir ierobežota, viņa griba arī bieži vien tiek ignorēta, kā bērnam viņam neret jādara tas, ko viņš savā prātā nemaz negribētu. Bet tajā pašā laikā starp vergu un bērnu, brīvā cilvēka bērnu, ir fundamentāls atšķirības. Pirmkārt, bērnam jau pieder viss viņa mantojums. Tas ir viņa rīcībā. Kaut tajā brīdī varbūt daļēji, kaut tikai kā potenciāls, bet tas jau ir viņa. Vai viņš to apzinās vai nē, bet viņš jau dzīvo ar zinām paļāvību, ka viss būs labi. Par mani rūpējas, mani mīl. Un otrkārt viņš pamazām, bet mērtiecīgi tiek gatavots dienai, kad būs jāuzņemas atbildība. Viņš tiek mācīts, viņam tiek skaidrots, viņš apgūst zināmas prasmes un domāšanas veidu, raudzīties plašāk, saprast vairāk. Turklāt pretēji vergam mantinieks jau kā bērns apzinās savu vērtību. Viņš apzinās savu piederību kaut kam lielākam, kaut kam cēlākam, kaut kam ilgstošākam nekā viņš pats. Un ne tikai apzinās savu piederību, bet nojauš savu aktīvu līdzdaļu un atbildību pie visa tā. Tad lūk, Pāvils rakstīdams galatiešiem aicina savus vēstules lasītājus, tai skaitā arī mūs, ļauties šiem tēliem un salīdzinājumiem. Viņš saka, Dievam nevajag vergus, bez ierunu, bez mugurkaula, bez smazeņu radījums, kur ir noderīgi tikai kā roboti, savu veidu dzīvi instrumenti. Nē, Dievs uzlūko cilvēkus kā savas valstības mantiniekus, kā savus bērnus, kuri saprot, kur dzīvo, kuri apzinās savu vērtību, kuri apzinās sevi kā daļu no kaut kā liela, skaista un mūžīga. Bet pāri visam, kuri dzīvi izjūt kā labas attiecības. Lūk, Dievs sava dēla garu ir sūtījis jūsu sirdīs, kas sauc Aba Tēvs. Tātad tu vairs neesi vergs, bet gan dēls. Un ja dēls, tad caur Dievu arī mantinieks. Šī svarīgā pāreja no verga uz brīva cilvēka bērna, jeb mantinieka stāvokli, Pāvila skatījumā kļuva iespējama līdz ar Kristus atnākšanu. Cilvēks, kurš tādā vai citādā veidā ir nonācis Kristus tūmā un uzticis viņam, sāk piedzīvot kādas pārmaiņas sevī. Piedzīvot to, kā vecā, verdzībai līdzīgā dzīve pamazām mirst, zaudē savu spēku, ietekmi, savu jēgu.
un pamazām dzimst, veidojas jauna dzīve. Dieva bērna, Dieva mīlēta cilvēka dzīve. Un ne jau, ka Dievs būtu mainījis savu attieksmi. Nē, tā attieksmes maiņa notiek cilvēkā. Visprecīzāk šo pāreju un attieksmes maiņu atspoguļo Jēzus līdzība par pazudušo dēlu. Mēs atceramies, tēvam bija divi dēli. Abi, kā noprotam, tēvam vienlīdz mīļi. Tikai neviens no viņiem tā īsti līdz galam nebija to apzinājies. Un beigās tēva beznosacījuma mīlestība atklāja tieši jaunākais dēls, kurš, kā zinām, lepni paceltu galvu bija aizgājis no mājām un vēlāk bija spiests ar kaunu atgriezties. Viņam bija nepieciešama tā dramatiskā pieredze, lai ieraudzītu, cik ļoti tomēr tēvs viņu mīl un vienmēr ir mīlējis. Diemžēl, vecākais dēls tēva mīlestību tā arī nespēja attiecināt uz sevi, lai arī tās viņam dienā bija pat vairāk nekā jaunākajam dēlam. Un tādiem žēl ar cilvēkiem notiek. Pat ar visu Kristus sludināto un iemiesoto evaņģēliju cilvēki ļoti bieži dzīvo neziņā, aizdomās un bailēs par savu dzīvi un savām attiecībām ar Dievu. Taču izskatās, ka Pāvils nevēlas apstāties pie bērna kā mantinieka stāvokļa sasniegšanas. Jo viņa skatījumā arī tur vēl ir zinām problēma. Es jums saku, kamēr mantinieks vēl nav pieaudzis, viņš neatšķiras no verga, kaut arī viņš ir kungs pār visiem. Viņš ir pakļauts aizbildņiem un pārvaldniekiem līdz tēva noteiktiem laikam. Jā, kā mēs to varam redzēt jaunās derības lapusēs, mēs esam aicināti un iedrošināti iemantot bērnu stāvokli, taču neesam aicināti tajā palikt. Pāvils mudina raudzīties tālāk. Uz pieauguša cilvēka patstāvību un atbildību. Aizbildņu un pārvaldnieki jau dažkārt gribētu bērna attīstību un pieaugšanu kavēt, lai ilgāk varētu īstenot savu varu un ietekmi pār viņu un viņa mantojumu. Taču mēs saprotam, tas nav labi, tas nav pareizi. Ne tādēļ, tēvs savam bērnam šos aizbildņus un pārvaldniekus ir ielicis. Mērķis taču ir palīdzēt mantiniekam pieaugt, kļūt par nobriedušāku un rīcības spējīgāku cilvēku, kurš beigās pats spēj uzņemties iniciatīvu un darboties tēva lietās. Ik viens pieaugušais zina, cik ļoti dažkārt atšķiras bērna fantāzijas par pieaugušā cilvēka dzīvi no tā, kāda tā ir patiesībā. Bērni dažkārt domā, varbūt mēs atceramies arī paši sevi, bērni dažkārt domā, izaugšu liels, man nevajadzēs iet uz skolu, man nevajadzēs neko darīt, es varēšu pats visu noteikt. Būt pieaugušam, kā mēs to vēlāk saprotam, nebūt nenozīmē absolūtu brīvību, patvaļu un anarhiju. Nobrieduša atbildīga cilvēka dzīve tāpat ir ar saviem ierobežojumiem, saistībām, piespiešanos. Atšķirība tikai tajā, ka pieaugušajam vajadzētu to visu darīt tādēļ, ka viņš patiešām to vēlas. Vai vismaz saprot, kādēļ viņš dara to, ko nevēlas, un iespēja robežās censties konkrēto situāciju mainīt.
Ja mēs jautātu, kāds ir Dieva plāns manai dzīvei, ko Dievs vēlas, lai es dzīvē daru? Šķiet Pāvila skatījumā pietiek, ja mēs apmēram zinām un nojaušam, kas ir Dieva valstība, kas ir tas mums uzticētais Dieva mantojums. Un tad ar savu labāko saprašanu un atbildību pie tā darbojamies. Un kā jau pieauguši un nobrieduši cilvēki, savā starpā runājam, ieklausāmies, diskutējam, argumentējam, cenšamies sadarboties kopīgas, labākas nākotnes veidošanā. Atzīstam kļūdas, lūdzam un sniedzam piedošanu, palīdzam un esam līdzās viens otram, jā, pārvarot iekšēju nedrošību, izrunājot dusmas un aizvainojumus, mācoties uzticēties viens otram. Jo mēs zinām, mēs neesam vergi, mēs neesam mazi, nevarīgi bērni. Mēs esam Dieva mīlēti cilvēki, kuriem jāmācās kļūt aizvien patstāvīgākiem un atbildīgākiem. Āmen.